Gan mēs Baltijā, gan arī Ziemeļvalstis turpina uzlabot aizsardzību. Zviedrijai piederošajai Gotlandes salai ir būtiska militāra stratēģiska nozīme. Nevelti mēdz teikt, tas, kurš kontrolē Gotlandi, tas lielā mērā kontrolē arī drošības situāciju Baltijas jūrā. Taču pēc Padomjas Savienības sabrukuma Zviedrijā, tāpat kā daudz, kur rietumos bija ilūzijas, ka lielu apdraudējumu nav, tādēļ militārie tēriņi tika samazināti. Gotlandes vienības pārvietotas vai likvidētas militārās būves pārdotas vai izmantotas citiem mērķiem. Tagad Zviedri salas stiprināšanu sāk no jauna. Par to Ģirds Zvirbuls. Pirms dažiem gadiem atjaunotajam Gotlandes pulkam jeb regimentam šobrīd bruņojumā ir pašu zviedru ražojuma CV-90 bruņumašīnas un tanki Stridwagen 122, kas ir vācu Leopard 2 tanka zviedru versija. Personāls sastāvā 450 militāru personu, kā arī krietni lielāks skaits obligāto apmācību izgājušo rezerves karavīru. Savas spējas regiments stiprina arī piedaloties vienās no lielākajām militārajām mācībām Baltijas jūras reģionā – Baltops. Šī gada martā Zviedrija iestājās NATO, tādēļ šī gada Baltops notika jau kopā ar NATO sabiedrotajiem. Arī iepriekšējos gados mūsu sabiedrotie piedalījās Baltops mācībās, bet šī ir pirmā reize, kad rīkojam tās kā NATO dalību valsts. Tādēļ šoreiz esam ielūguši mūsu sabiedroto ASV un Polijas karavīrus mācīties, trenēties un sadarboties ar mums šeit Gotlandē. Gotlanda reiz jau piedzīvojusi Krievijas okupāciju, tiesa īslaicīgu un pat nedaudz dīvainu. 1808. Gadā no Liepājas ostas Miglas aizsegā Gotlandē ieradās 9 Krievijas impērijas kuģi ar 1800 vīriem admirāļa Nikolaja Podisko vadībā. Uz salas tobrīd neatradās Zviedrijas aizsardzības spēku, tādēļ Krievi bez pretestības iesoļoja Visbijā, atlaida gubernatoru, Podisko iecēla sevi viņa vietā un paziņoja, ka Gotlanda kļuvusi par Krievijas impērijas sastāvdaļu. Bet citādi salinieku ikdienas dzīve turpinājās bez izmaiņām. Mēnesi vēlāk ieradās Zviedrijas karalistes karakuģi, Krievi kapitulēja bez kaujas un aizbēga no Gotlandes. Vienīgais šīs okupācijas upurs bija kāds zviedru jūrnieks, kurš nokrita no karakuģa takelāžas. Taču vienlaikus šis notikums kalpoja par pamudinājumu Gotlandē no vietējiem iedzīvotājiem veidot militārā iesaukuma dienestu. Augstā kara laikā 20. Gadsimta vidū uz salas izveidots Zviedrijas armijas Gotlandes pulks jeb regiments. Pēc Padomju Savienības sabrukuma nepieciešamība pēc šādas militāras klātbūtnes uz salas Zviedrijas armijas vadības acīs zaudēja nozīmi. Pēc vairākām reformām Gotlandes regiments 2004. Gadā tika likvidēts. Taču sāsinoties ģeopolitiskajai situācijai 2018. Gadā tas atjaunots. 2021. Gadā atjaunot arī pirms tam likvidētā pretgaisa aizsardzības sistēma. Ar katru gadu kopš 2018. Gada mēs esam strauji auguši, un ar katru gadu stiprinām savas spējas veikt gan miera laika pienākumus, gan militārās spējas. Gotlandes regimentā ietilpst mehanizētais bataljons, kas sastāv daļai no profesionālā dienesta karavīriem un daļai no obligātā dienestā iesauktajiem. Mūsu specializācija ir mehanizētā sauszemes kara darbība. Regiments apmāca arī Zviedrijas armijas obligātā dienesta jauniesauktos jauniešus. Papildus tam uz salas aktīvi darbojas arī brīvprātīgie aizsardzības spēki – Zviedrijas zemesardzes nodaļa. Viņi šeit ir spēcīgi uz salas. Ņemot vērā pašreizējo situāciju, ir daudz brīvprātīgo, kas pievienojas zemesardzē. To var just ne tikai zemesardzē, bet arī sabiedrībā kopumā. Tādēļ esam daudz gatavāki, lai kara gadījumā īstenot savu totālo aizsardzību, kas ietver arī civilo faktoru. Es teiktu, ka šodien esam daudz gatavāki, nekā mēs bijām līdz šim. Zviedrijas aizsardzības stratēģija paredz arī turpmākajos gados turpināt stiprināt Gotlandes regimenta spējas. Taču, neskatoties uz salas stratēģisko nozīmi Baltijas jūras vidū, Gotlandai pagaidām nav ne jūras spēku bāzes, ne darboties spējīgas krasta artilērijas. Stacionāras artilērijas vietā tiek izmantotas pārvietojumās RBS-15 sistēmas. Turklāt Zviedrijas armija iegādājusies Kapelskamnas ostu Gotlandes ziemeļos, ko plānots nākotnē pārbūvēt militārās un civilās flotas vajadzībām.